Opti, bet hokeja līgā turpinās pusfināla sērijas. Un šovakar esam Inbox LV Ledus halē Piņķos, kur Rīgas Dinamo savā laukumā uzņems pašreizējo Latvijas čempionu vienību Zemgale LLU. Jā, un šobrīd arī pirmais virknējums bija dinamiešiem, bet diezgan savu aizsardzības. Un pārdien laik tagad labi iespēju tam bijām no vārdu priekš. Cimermans vārtos pārliecinoši. Nu, dāvana no skaidrām debesīm nokrit Kirilam tam bijām, bet... Vilmanis tagad vārdu priekšā. Nu, Vilmanis pats sevi izdomāja pasniegt dāvanu, apslidoja pretinieku, tika vārdu priekšā. Nu, tā tad vairākums laukuma saimniekiem. Tiem tam bija jau aiz vārtiem. Savā Grekovam zilo līniju metiens un pat labi vēl viens metiens pāri vārtiem. Tālāk Matuņakam, Matuņāks, tam bija jau laba saspēle vārdu priekšā Ziemiņš un pāri vārtiem. Nu, tam bija jau vairākumā nospēlēja divas minūtes, vēl paspēja bloķēt un tagad Ķergalvis. Kas par iespēju, meita pa vārtiem Jānis Ķergalvis. Miķels Rēlis. Jā, arī sāc strādāt par treneri Ozolniekos, pirzējušais hokejs. Tagad labi piespēl vārdu priekšā un kārtīga gaļa tur gāja. Nu, redzam, tam bija jau arī. Cenšās atrisināt attiecības. Pēdējās sekundes 5 atlikušas vairākumā, ko spēlē dinamiešiem. Rēliku metiens, vēl viens metiens, un Cimermans ar diviem metieniem tiek galā. Jāskatās atkal, pret kurām komandām ir aizvadītas sērijas, cik spēcīgi pretinieki. Gluži, kā vienādi šos te datus mēs nevaram nolikt. Ui, vārti! 1-0, teicam, izspēlēt kombināciju. Un precīzi metiens no vārdu priekš un atkal varam izcelt Gricīnska rezultatīvās piespēles. Viņam šī jau 7. Rezultatīvā piespēle. Tagad Urmalis. Es dod cauri. Gricīnskis pie vārtiem. Lātra saspēl vārti! 2-0! Otrās trešdaļas ievadā Zemgale panāk 2-0. Un jau otrajā vairākumā realizē sev doto iespēju. Pēters Purmalis pieliek punktu šai tā lieliskajai kombinācijai. Ātri iespēlē ripus priekš, nu var pretbrukums izveidoties. Te moments, vārti! 3-0! Rināts Vutkevičs metu tuvajā stūrī. Un sapņains otrā perioda sākums. Padevies Zemgalējai LLU mazākā 5 minūtēs. Izdevies gūt 3 vārts. Tomēr arī komandas soliņš ļoti garš strādnieks tālāk atspēlē partnerim. Rūklīts metiens vārti! 4-0! Precīzs metiens Mārtiņa Krūklīša izpildījumā no zilās līnijas. Uz otru minūtu atlikusi līdz otrās trešdaļas izskaņai. Potapenko laba piespēle! Zelts metiens vārti! 1-4. Īsi pirms trešdaļas izskaņas arī Rīgas Dinamo hokejisti izceļās ar vārtu gumu. Tieši tās, kas bija vajadzīgs – vārtu ķērtuvē. Un nāca laukumā tikko kā Kristiāns Zelts. Tagad Pūpols, pirmais pie ripas. Pūpols, metiens pilsētnieks ar diviem metieniem tiek galā. Kazaks bija tas, kurš nogulās ripas ceļā. Ziemiņš piespēle un Matiņaks un Cimermanis vārtos. Turpinās tagad Zemgales komandas ofensīvas. Kazaks metiens divi metieni, trešais piegājiens ir precīzi. 5-1. Zemgales kluba. Uz Bruģē vēl vairāk ceļu uz savu panākumu. Edgars Kazaks gūst vārtu savu atgriešanās spēlē. Un iespējas, protams, šiem te vārtu vīriem, kur spēlē pašu mājās. Protams, diezgan limitēts. Jāgaida uz atteikumiem. Tikmēr metiens vārtu Pēters Purmalis. Otrie vārtu spēlē un 10. Rezultativitātes punkts viņam izslēgšanas mačos. Jā, rezultāts 6-1. Paliek uz tablo. Vēl 9 minūtes līdz maču beigām. Vītols metiens vārti! 7-1! Tas gan bija metiens devītniekā. Skaisti, precīzi un tieši laikā. Ko vēl vienu piespēlu. Tagad piespēlu ar vārtiem neizdod strāpīt Purmalim Kazāks. Lēkājoši šeit ripa un Dinamo tomēr to neizraida ārā Gricīnskis. Vēl 20 sekundes lielajā vairākumā Gricīnskis un vārti 8-1.
Piņķos šovakar līdzīgs metiens 9-1. Turpina lādēt visu, ko vien var lādēt. Telefons ir uzlādāts. Dators. Tūlīt būs. Nu tad lādējam vārds. Jā, Baranovskis. Līdz ar to mačs noslēdzies ar Zemgales komandas uzvaru 9-1.